Nu, tā kā mūsu izrādēs, es redzu ne tikai intelektuālus snobus, bet arī diezgan daudz tautas, tad es domāju, ka nu, mēs tā īsti pēc, mums īsti nav pie ieejas tāda robeža šķirtne, ka lūdzu tagad intelektuālie snobi pa kreisi un tauta pa labi. Tautai ir ļoti laba humora izjūta. Kuras nav snobiem. Jā, piemēram. Bet kā tu viņus atšķiri? Tauta no intelektuāliem snobiem? Pēc sejas, nu kā? Tauta ir tauta, snobi ir snobi.